Tiešām vēlīgs ir Dievs Izraēlam, tiem, kam sirdis ir šķīstas, bet es gandrīz būtu paklupis. Manas kājas bija sagrīļojušās, mani soļi gandrīz būtu izslīdējuši no manas gaitas raksta. Jo es dusmojos par lielīgajiem, kad es redzu, ka bez dieviem tik labi klājas. Tiešām viņiem nav nekādu bēdu visu mūžu, vesela un labi barota ir viņu miesa. Cilvēku grūtības viņus nespiež, viņi netiek spaidīti kā citi cilvēki. Tādēļ arī augstprātība ir viņu kaklā rota, un varmācībā viņi tērpjas kā drēbē. Staukajās sejās spīd viņu aizplūdušās acis, tajās atspoguļojās viņu sirds domas. Viņi zobojas un runā savā ļaunumā, tikai par varas darbiem. Viņu runas ir augstprātības pilnas, līdz debesīm viņi paceļ savu muti, un viņa mēle šaudās pa visu zemes virsu. Tādēļ ļaudis pievēršas viņiem, un pilniem malkiem kā ūdeni dzerot uzņem sevi viņu mācības. Un viņi saka, kā Dievs to zinās, vai visaugstākais ir kāds visinis. Redzi, tādi ir bezdievi, un tomēr viņiem ar vienu labi klājas pasaulē, un viņi vairo savu bagātību. Tiešām veltīgi es esmu paturējis šķīstu savu sirdi un mazgājis nevainībā savas rokas, un mani taču nelaime mocīja katru dienu, un bargi mani pārmācīja krītus. Tomēr, ja es domātu, es runāšu tāpat kā viņi. Redzi, tad es apgrēkotos pret visu tavu bērnu dzimtu. Es to visu pārdomāju, lai saprastu, bet tas bija par grūtu manai saprašanai. Tiekams es iedziļinājos Dieva noslēpumos un kļuvu uzmanīgs uz to, kāds gals viņus sagaida. Tiešām tu viņus nosti tu slaidena ceļā, un liec viņam gāstis, ka viņi iet postā. Cik pēkšņi viņi tiek iznīcināti, aizrauti projām un izbailēs dabū galu. Kā sapnis, kas uzmostoties ir zudis, tā tavā priekšā. Ak, visu varenais, tev ceļoties viņu tēli būs pēc tavas pavēles pazuduši. Ja mana sirds tomēr vēl vairāk sarūktinātos un savās iekšās es sajustu sašutumu, tad es būtu galīgs nejēgu, nezinātu nekā, es būtu kā bezprāta kustonis tavā priekšā. Bet pie tevis es palieku vienmēr, tu mani turi pie manas labās rokas, tu mani vadi pēc sava prāta, un beidzot mani uzņemsi godībā. Kad tu esi mans, tad man nevajag ne debes, ne zemes, jebšu man arī pamirtu miesa un sirds, taču tu Dievs esi mans patvērums un mana daļa mūžīgi. Jo redzi, tie, kas neusticībā no tevis atstājas iet bojā, tu izdeldē tos, kas no tevis atkāpjas, bet man paliek mans aplaimotājs, Dieva tuvums. Man ir prieks savu cerību likt uz Dievu, to kungu, lai paustu visus tavus darbus.